tā vieta, kur mēs stāvējām, toreiz absolūti mainījusies. Man pat grūti pateikt, kur tas viss bija. Bija muzīgs pacēlums, kad devāmies uz šejieni. Jo likās, ka nu jā, tas ir kaut kas ļoti liels un nozīmīgs, kur mēs piedalāmies. Un man likās, ka tos mirkļus es nekad neaizmirsīšu savā dzīvē. 89. Gads, atmodas laiks. Tad jau mēs sākām tā brīvāk runāt, kaut gan jāsaka, manā ģimenē vienmēr bija šis te patriotisms izteikts, jo mana ģimene bija ļoti cietusi no okupācijas. Manas mātes trīs brāļi bija nogalināti, krievi nogalināja, tuvojoties kara beigām, aizveda uz purvu un nošāva, un tur viņi arī palika, un neviens nezin, kur ir kapa vieta. Bet jāsaka, ka toreiz jau bija tāds atmodas laiks, ka viss stāvēja ar mazo radioaparātiņu un klausījās, jo mēs drīkstējām jau brīvāk runāt, informācija jau bija plašāka, mēs dzirdējām arī uzzinājumu par šo te Molotovu-Ribbentropu paktu. Principā notika jau arī Rīgā tādas, nu kā varētu teikt, demonstrācijas vai pulcēšanās vietas atceros. Tā kā bija, tās atmodas vēsmas bija, un to mēs gaidījām, un mēs jutām, ka kaut kas mainīsies uz labo pusi. Tauta prasa savas tiesības un valstisku suverenitāti. Un tāpēc arī šīs Baltijas ceša piedalīšanās, stāvēt vienkārši ierindā, sadoties rokās, tas bija nu, mūsu žests, ka mēs gribam būt neatkarīgi, ka mēs gribam Latvijā runāt latviešu valodā, ka mēs gribam šo te Baltijas vienotību un kopīgi atbrīvoties no okupācijas sekām, no šīs ārkārtīgās pārkrievošanas un netaisnības, kas bija jāpiedzīvo.